Re! Viss ēters ir te! Kad es vēl biju jaunāks, Beatle dziesmas rindas, Kaspars Zemīša dēli, Kārlis, Mātiņš un Jēkabs uzticējuši dziedāt tēmam. Tā arī ir maza un jautra provokācija, lai dzimšanas dienas koncerts būtu jautrs gan mūzikā, gan sarunās ar skatītājiem. Es esmu laimīgs. Nu, kurš tēvs nebūtu laimīgs, ja viņš redz, ka puikas ir izauguši kārtīgi veči un ar viņiem vēl var kopā uzspēlēt. Sakam, gan labs, gan arī ļoti bieži slikts vārds. Nē, nu labi, vai tu tie slikti? Es domāju, ka bieži vien mēs sakam, nu to, ko mēs domājam, cerībā, ka tas var vēl uzlabot. Ja? Bet īstenībā labu vārdu teikšana mums ir tāda, mēs bieži vien viens otru uzmundrinām, piemēram, ar jokiem. Dziesmas izvēlējušies viss kopā, tā lai būtu jaudīgi. Un līdzās Kaspara romantiskajām melodijām skanētu Jacka White kaislīgās melodijas un kaut kas arī no filmas James Bonds. Abi Zemīšu vecākie dēli Kārlis spēlē grupā pirmais kurs, bet Mārtiņš sadulaids. Jaunākais dēls Jēkabs skolojas Dūmu kursu skolā klasiskajā dziedāšanā. Es gribētu no tēta pārmantot atbildības sajūtu. Tētis ir ļoti, ļoti atbildīgs. Pat pa mazākajiem kaut kādiem pasākumiem, kur varbūt neliekas tik svarīgi nospēlēt, bet tāpat tās beigās tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Klātam nāk arī darba ētika noteikti un attieksme par darbu. Tas arī es varētu pievienoties Jēgumam. Tu nevari nākt tā uz mēģinājumu nesagatavojies. Kaut arī tas taču ir tikai tā ar tēti uzspēlēt, bet nu, viņš arī pieprasa kaut kādu attieksmi tam visam. Koncertos mūzikas namā Daile, vēlāk Ventspilī un Cēsīs skanēs arī Kaspars Zemīša ģitāras zelta repertuārs. Man, lai es skaņdarbu sagatavotu skatuvē, man ir vajadzīgs milzīgs laiks. Tiem nabaga mājiniekiem ir tā, kāds no malas teikt, cik jauka, ka jums skaņ ģitāra. Es pa šiem čaļiem, es domāju, ka viņi mierīgi varētu iztikt bez tās jaukās ģitāras skaņas. Varbūt, ka es esmu pārāk švaks sapņotājs, bet lielākā daļa, par ko es sapņoju dzīvē, man tas viss ir. Un tāpēc, no, vienīgais, ko es varu pats sev teikt, nu, tas viss ir jābauda un jāsvin. Koncertu programma Zemītis, Kaspars Zemītis, 50 atspulgi, pirmatskaņojums 14. februārī mūzikas namā Daila. Pēc tam koncerti arī Latvijas koncertzālēs. Ilze Strenga, Dzintars Priņģis, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.